Nu ko, čau, dārgie Robert TV skatītāji, esam atkal atpakaļ Robert TV kanālā. Šodien ejot tā skaisti forši saulainā dieniņā pēc darbiņa. Protams, ja, kā jau parasti. Ejam, ejam ar vienu labu operatoru. Un mēs skatāmies. Nu, zālītē mums guļ. Kas mums guļ? Jums uzmanīt grītīts guļ. Un ir daudz, daudz jaunu video iznākuši, kur, redz, viņš esot pazudis, un viņš ir izzudis, un viņš neeksistē, ja? Bet tagad mēs dosimies noskaidrot, kas ar viņu ir noticis, kur viņš dzīvo, ko viņš ēd, ko viņš varbūt dzer. Nu, pajautāsim, tāpēc dosimies. Labi. Tad... Jā, gārtātīs. Nu, ko, esam pienākuši pie Mārtiņa Grīcmaņa. Jā, sveicināt mani. Mārtiņš. Sauc Artūrs. Esmu no Robert TV, no kuriems tu esi. Es jau dzīvoju jau kaut 7 gads, jā, no 2010. Gada. Esmu ielu muskancē Rīgā. Labi jūtos, nejūtos labi atpazīstams, pazīstams. Nu, tas jau īstenībā vairāk vai mazāk jau skaitījās īstenībā kā Edar TV, jā, tas, kā tas nopelns, bet tajā pašā laikā īstenībā. nu, es jau to video kamēr esmu redzējis diezgan bieži. Jā, daudzi filmējas ar tevi, daudz vēlas nofilmēties. Ļoti daudz, jā, vēlas nofilmēties, jā, katru dienu jau katru pienāk dienu. Kāds, kāds pienāk, jā, klāt un pajautā vai drīkst, jā, tur kāds selfie. Tāpēc vai kāpēc šī ir ca mētājas? Tāpēc, kad es tev tāpēc arī jautāju pirms tam, jā, kāpēc viņa tur mētājās? Varbūt tu stāstīji, ka tevi jauns telefons. Man ir nevis jauns telefons, bet man ir tas pats telefons. Redz, vēl šāds man ir, jā. Redz, man ir šāds. Pirmā Rīga Latvijas rādījā pirmā. Jā, jā, jā. Nē, nu ir, jā. Simpātisks, teikšu tiešām. Jā, nekādu vēl. Cik tāds varētu maksāt tagad? Cik tāds es nopirku? Jā, šis modelis. Pā, 8 eiro es nopirku. Kurā vietā tad? 8 eiro, tāpat tās it kā nolieti to nu, preču tajā veikalā. Un 8 eiro? 8 eiro ar visu, jā, bomba. Kā naudiņu pelna tagad? Kā naudiņas pelna? Nav, jā, o, skaisti, labi ir, zināt, vismaz ir par ko dzīvot. Kā dzīvot šeit ir? Jā, kas tev sumā? Kelloggs man ir tā šito labi. labi. Es jau tev teicu, jā, par to šļītis, labi, paņem jā vīnu. Jā, redz, es atbilgu jā par saviem vārdiem. Jā, jā. Redz, es minēju jā par 19 grādiem. Jā, nu, ja šeit 19 grādi jau arī ir. Gan. Ozols rajons. Ozols un rajons? Ozols rajons. Ozols rajonā vai rajons Ozols? Rajons Ozols, Ozols rajonā, rajons Ozols. Rojols Ozolā? Oh, we would touch you now. Vīšāji vās teiktu long. I love you, leave you alone. Mar mīli? Pēcīt! Tu esi debils? Nē, kaimiņu Emīls. Tell me what the Nu jā, es neko tu jau nevaru izstāstīt, ja viņš man baigi interesē, bet nu, es jau neesmu vienīgais, ar ko filmēt un papilmēt un varbūt tās pajautāt. Īstenībā visiem tiem jau, ka tu baigi interesē, nu, es domāju, ka visiem jāskanēs tikpat jāskaisti jau kā parasti. Ziemā esam pārdzīvojuši, visvairāk jau man sāpēja. Smieklīgs, dzaubīts. Darbu varbūt tu centies atrast. Jā. Par ko tu vēlēsi strādāt? Es ne par ko nevēlēsi strādāt, man ir īstenībā. Tas ir kā viss? Kā? Nu, ziemā bija jāizdzīvē, kurā gadī man iet un vēl, kad pirmkārt jau tas jau, kad mēs viens otru neredzam, tas jau nenozīmē, kad ir ziema baigi vieglāji kādam bijusi, jā, ir baigi maz bijuši, bet tomēr ir mūža. Tev labāk piestāv, kad bārdas nav, kā tu baigā bārdi? Nē, nē, es nevēlos bārdi noslēdzot. Skuties. Ja nav noslēpums, Mārtiņ, cik tev ir gadu? Man 34. 34? Jā, un es man liek sanāt trešo dekos. Dažīgi ir Dark TV, kur palika, kur skaties, kur tad nu bija, un kā tad nu iesi šis dzīves, un ko tad nu darīs nāve, un ko tad nu viņš izdarīs, vai tad viņi nevar nosist, un vai tad nu bāja krutais, un tur vēl visādi citādi pareiz, mums pārviem gribējās. Uz Ozo Kons bija? Koklē! Lērī tomēr! Labdien! Labdien! Ai, vete! Es gribu jums izdās ar jums jau. Jā, mēs esam valsts. Jā! Labdien, kā te jūs sauc? Vēteres! Arī pareizi! Nu labi! Tagad, bļēt, noņem
Malka, padla. Pagad, a par ko tu balsoši vakarā? Par vējuņu? Par vējuņu? Kā tu par vējuņu došas balsoši? Par vējuņu balsoši. Puķins, jā. Pagad, vecājs! Vējuņas! Vējuņas šitās. Šitās aizgāja līdā, ka... Uz līdā, kā aizbaga projām. Kā man nesanāca ar Zaklēru sarīt? Viņš teica, omons! Balsoši par vējuņu vakarā. Jā, par vējuņu. Ir jevruši. Iedu jevruši man lūdzu. Es balsošu par vējuņu. Zeņis, jā. Zeņis, jā, zeņis. Nam, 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 nam. Čak Norris, Čak Norris, Norris. Čak Norris, ja Čak Norris. Nu jā, nu jā. Sākam. Pagad, jā, pabeigsim ātrāk tā. Tagad. Elu. Iezināt. Artur, Artur. Paldies, ka noskatījāties Robert TV jaunāko video. Ja gribat vēl šādus video, tad droši ko daram. Mēs jā, zvanam, jā, attiecīgi, jā, tas. Spiežam laik. Jā, spiežam laik. Nospiežam subscribe podziņu. Ja vēlaties, lai turpinam filmēt, varbūt satiksim vēlreiz Mārtiņu Grīcmanu. Nē, man vairs nesatiksiet. Kādēļ gan? Tāpēc, ka es neesmu vienīgais, ka filmēt. Nu, varbūt arī fakts. Nē, bet nu vēl vienreiz arī var satikt. Jā, tad paldies, ka noskatījāties. Bet pilā noteikti man var satikt. Paldies, ka noskatījāties un gaidam jaunāko video. Kas tur interesanti man dzīvi? Tiksimies, nu, droši vien nākotnē, nākošanu dēļ un varbūt arī pēc 10 gadiem. Čau!